Labrīt no saulainās Grieķu salas Korfu. Pirmo reizi es šeit biju pirms 4 gadiem. Tas bija Covid laikā, kad ceļot bija visai sarežģīti. Bet toreiz es šeit nokļuvu ar lētāko lidojumu, kāds jebkad man ir bijis. Tikai 99 centi no Bari, Itālijā. Visapkārt ūdeņs, klusums un miers, un pa vidu tam visam klosteris. Pat kaķītis atpūšās. Čau! Actiņa viena sāp. Jūs slēpjaties no saules, jā. Ēnā labāk. Es jūs saprotu. Ko tu saki? Liec man mierā? Nu, labi, likšu tev mierā. Ļoti jauks klosteris, maziņš. Tāds piemīlīgs. Puķains ar kaķiem un ar tām zosīm. Vai kas arī viņas nebūtu. Šoreiz pārvietošos ar nomas auto, jo pagājušo reizi man nesanāca pārāk daudz redzēt, izmantojot sabiedrisko transportu. Patreiz dodos uz Rovīnija pludmali, ja es pareizi atceros šo nosaukumu. Runā, ka šī pludmale ir viena no skaistākajām Korfu. Vispirms jāapskata man, lai es varētu vērtēt. Jau starp olīvu koku zariem lūkojoties, es varu nojaust, kāpēc šī vieta cilvēkiem ir tik īpaša. Kas ar ūdens krāsu un kliņķis. Un es pat vēl neesmu pie galvenās peldēšanas zonas. Tā. Starp olīvu kokiem pavērās brīnišķīga pludmale. Šeit nav kafejnīcas, kur nopērk kaut kādu dzērienu.
tikai vienīgi atpūtnieki. Tāda akmeņaina. Begie oļi. Bet kāds ūdeni. Ļoti skaistā. Zilā krāsā. Pat klintīm ieskauta. Man tik ļoti gribējās šī pludmalē nopeldēties, bet es izgāzos un es aizmirsu paņemt līdzi dvieli. Tāpēc nāksies man doties uz citu pludmali un paņemt dvieli līdzi. Bet šitajā es tikai kājas papunčāt. Vairāk it neko. Tieši šajā pludmalē es pirmo reizi supoju. Šķiet, ka es nevarētu iedomāties vēl burvīgāku vietu, lai sāktu kaut ko jaunu izmēģināt. Ja nemaldos, tad šis ir viens no slavenākajiem Korfu klosterīšiem, kas atrodas kalnu galā, bet, diemžēl, tā durvis man ir cieta. Bet skatu es tāpatās varu baudīt. Un šie ziedošie koki, man viņos neapnīk skatīties. Kas par skatu ar kuģīti, klintīm un dažādu krāsu ziediem. Un tur, starp citu, ir brīnišķīga vieta, lai padzertu kādu dzērienu ar tādu skatu fonā. Lūk, kādēļ es atgriežos atkal Korfu. Zaļgan zilais ūdens mani nebeidz pārsteigt, un tās klintis fonā. Un šādas vietas, starp citu, ir daudz, nav tikai konkrēti šī. Kā izrādās, var uzkāpt vēl augstāk, un tad pavērsies vēl plašāks skats uz kliņšaino piekrasti. Laiks pusdienu maltītei, bet vispirms jāpadzer kāds atspirdzinošs dzēriens būs, jo ir ļoti karsti. Bet šeit ir burvīga terase, kas noteikti ir jāredz jums. Ļoti ērti krēsli, starp citu, lai sēdētu šeit un baudītu skatu, ko es arī izmantošu.
Beidzot, es esmu gatava peldēties. Ir jau gandrīz vakars, bet nē, nav tik traki. Pūkstens kaut kādi 4 šeit ir. Nav slikti. Tur varbūt tās bija nedaudz skaistāks ūdens, es atzīstos, bet karstums tāpat tās ir ļoti labs, lai ietu un atsaucētos. Es laikam gaidīju siltāku ūdeni, jo gaiss ir ļoti sakarsis, bet ūdens ir tāds, man sagādās grūtības ieiet. Bet es ieiešu. Man nedaudz laiku, un tad es ieiešu viņā. Pēc lielas tūļošanās es tomēr saņēmos un iekāpu ūdenī iekšā. Redziet, kādi oļi, ja tā var teikt, vai arī akmeņi. Ūdens caurspīdīgs, ļoti skaists. Bet, kad paiet tālāk, tad tie akmeņi vairāk nav, ir smiltis. Bet ir tik caurspīdīgs viss. Cauri visu redz, pat manus briljantus. Protams, tie nav īsti briljanti. Es uzvilku apavus, lai tiktu garām tiem akmeņiem. Jo šoreiz man nav līdz manas čībiņas. Ay, qué frío. La vi con Madonna pure. Sí, no derrimiento de nada. No, como subiendo la escalera. Kādi skaisti mazi suvenīru veikaliņi. Manuprāt, cita par citu skaistāka zied. Skaisti kā maziņš, tāds pasaku dārziņš. Viss vienās puķēs. Es tagad dodos uz īpašu skatu punktu, kas saucās Porto Timori. Un ar ko tad viņš ir tāds īpaši? Tur ir 2 pludmales, kas ir sadalītas pa vidu ar sauszemi. Ja kāds tagad domā, ko es te murgoju, tad es tūlītās parādīšu, par ko šis stāsts ir. Tā nu, es esmu sasniegusi gala mērķi, kā redziet. Ir viena pludmale, pa vidu maza sauszeme un otra pludmalīte. Tāda kā paradīze maza. Ļoti skaists ūdens. Es domāju, ka tie peldētāji tur ļoti izbauda to visu skatu. Un pat uz klints ir cilvēku uzkāpuši augšā. Šis kāpiens noteikti bija tāds akmeņains, mazliet sarežģīts, bet bija to vērts.
Gaidot rēķinu, viesmīlis atnesa liķierīti. Ja nemaldos, tas bija kumkvats. Pirms 4 gadiem šķiet, ka es tādu jau dzēru. Arī vienkārši atnesa paprovēt. Tie ir mazi tādi augulīši kā apelsīni, tikai maziņi tādi. Godīgi sakot, es neatceros, kā man tad garšoja viņš un kā garšos tagad. Priekā! Stiprs ir, bet pamēģināt jau vajag. The next day. Sākšu rītu ar brokastīm, bet šī ēdienkārta man atgādina gluži kā krievu pasaku grāmatu. Visādu olu piedāvājumi, bet šoreiz ne par to piedāvājumu, bet par ēdienu kartes vispār, kāda viņa ir. Brokastīs es paņēmu vafeli ar banānu. Izskatās, ka tas banāns ir bijis ļoti liels. Un kapučīno. Esmu tālākajā Korfu punktā uz ziemeļiem Cape Drastic. Šeit ir neparastu klinšu veidojumi. Vēl ir samērā agrs, tāpēc cilvēki šeit nav. Bet pa dienu viņi šeit pat ir izgūlušies, uzliek savus dvieļus un sauļojās. Jo pietiekoši daudz vietas ir, lai uz viņiem šeit gulētu. Vēlāk arī notiekās laivu izbraucieni, tepatās ir rampa arī, un cilvēki var arī ar laivām izbraukt. Bet šīs kliņas ir ļoti neparastas. Es tam piekrītu. Un es viena pati. Tas ir tik jauki, ka dažkārt vajag piecelties mazliet agrāk, lai nesajustu tos cilvēku pūļus un taisnīgi izbaudītu to mieru, dzirdētu ūdens viļņus. Paša vieta. Nav diezko liela, bet iespaidīga. Korfu autonomai ir liels klāsts. Es izvēlējos maksāt 17 eiro dienā. Turklāt bez depozīta. Tas ir tik ātri un vienkārši. Es dodos uz cietoksni, un tur bija 2 takas, viena garāka, otra īsāka. Es izvēlējos, protams, īsāko, bet nepadomāju par to, ka šie te ļoti asi ir un dur. Un šī rāciņa ir ļoti maziņa, pa kurien iet apakaļ. Es noteikti izvēlēšos garāku maršrutu, jo, lai gan es nezinu, varbūt tās es iešu to pašu, jo mans kājas jau ir saskrāpēts, ko te nu vairs, ko es vēl varu zaudēt. Bet tā, ka ir vienkārši. Es neteiktu nemaz, ka tā ir taka. O, jau cik. Jau ir kaut kas labāks. Nu jau vairs nav tie durekļi. Kāpšu augšā tur uz to cietoksni. Ieejas maksa bija 10 eiro. Tā īstenībā ir vienīgā reize, kad es par ieeju kaut kur dabūnu maksāt. Nu, protams, ja neskaita stāvlaukumi. Stāvlaukumi parasti ir 5 eiro dienā. Pa veselu dienu tu tur vari stāvēt, nolikt savu automašīnu,
ja tu pieņemsim uz kaut kādu pludmali, bet man tas ir par ilgu. Tāpēc es parasti mēģinu sarunāt uz kaut kādām 2 stundām vai uz stundu nolikt, un tā cena ir mazāka. Bet tagad laiks kāpt augšā. Tāds neliels kāpums ir, un es esmu nedaudz aizelsusies. Un vēl mazliet ir jākāpj. Es ceru, ka tas būs to vērts. Un skats būs visai iespaidīgs. Jau ir liels augstums sasniegts, bet neesmu pietiekami uzkāpus vēl. Ļoti labi saglabājies, starp citu. Un ir iespēja, kur nomazgāt ar rokas vai seju, ja tomēr sasvīd. Es arī izmantošu izdevību. Kaut vai vismaz vienu roku noskalot. Šis ir viduslaikos uzcelts cietoksnis, kas no grieķu valodas tulkojumā nozīmē eņģeļu pils. Tas tika uzcelts, lai pasargātu salu no jūras uzbrukumiem, kā piemēram pirātiem. Ļoti mazi celiņi, pa kuriem ir jāuzmanās. Patiesībā tie nav nekādi celiņi, tie ir vienkārši akmeņi, pa kuriem ir jāstaigā. Nav nekādi baigie norobežojumi, kad cilvēks vai nekāpj baigi. Viss ir ļoti brīvi pieejams. Nu, ja neskaita tur, bet tas īstenībā nav nekāds, lai apturētu cilvēkus, uzņemt skaistu bildes. Ļoti labs skats. Tas ir patiešām īsts un reāls. Būs kā mākslīgs. Bet tiešām tur nav krāsvielas piejauktas kādas. Izstās labāk nekā kaut kādos baseinos, kur pilns ar chloru. Es šeit jūtos kā pepešu pannas. Karstums ir ļoti liels, bet šī skata dēļ es esmu gatava pasvīst. Tak na kolankach. Man šķiet, ka viņš ir dusmīgs, lai gan viņš izrādās savus spārnus izveidot. Šādi ziedoši koku krūmi ir ļoti daudz ceļu malās. Vienīgais mīnus, ka ir grūti apstāties pie viņiem, lai nofotografētos, vai uzņemt video, protams. Un viņi ir daudz dažādās krāsās. Šī arī ir ļoti laba pludmale, kur vienkārši atpūsties. Ja ir daudz brīvā laika,
tad var pastaigāties pa Korfu taunu. Es šobrīd atrodos vecpilsētā, kur ir ļoti daudz šopings, visādi veikaliņi, kā arī daudz restorāni. Citās vietās jūs neatradīsiet tik daudz to visu kā šeit. Šeit arī ir daudz vairāk cilvēki, protams. Mierīgāka atmosfēra šeit ir vakaros, kad izgaismotas ir lampiņas. Žāvēt augļi. Kad izgaismotas ir lampiņas, vaļā restorāni, cilvēki ēd. Iemaldījos vietējā peķerejā, kur ir īstiem saldumīļiem. Izvēle ļoti plaša. Kaut ko vajadzēs nobaudīt. Tikai jāsagaida pārdevējs. Kaut kur aizmaldījās. Tagad cilvēki vairāk atpūšās pie jūras, viesnīcās pie baseiniem, jo laukā ir pa karstu. Bet vakaros šeit būs vairāk cilvēki. Paigā skulptūra, 2 mīlnieki. Varēja jau vismaz kādu kleitiņu viņiem uzvilkt. Vējš pūš. Šitos, kā viņi sauc? Vēja. Zvaniņus. Magnēti sākot no 3,50. Priekš tādiem tas nav nemaz tik baigi dārgi. Ziepes var, kā uzreiz sataisīts, kā suvenīrs. Aizies. Redziet, patreiz restorāns ir gandrīz bez cilvēkiem, bet vēlāk viņš būs pilns ar cilvēkiem. Cilvēki būs izsalkuši pēc garās dienas. Šeit var atrast pavisam savādākas kleitas, ja grib kaut ko savādāk nekā veikalos ir pieejams. Savādākas lietas. Tie ir ļoti skaisti. Dažādi maciņi, dažādu lielumu. Tikai 2,50 maksā. Tas jau nav daudz. Dažādas ķērītes. Ja kāds ir maiņticīgs, tad pret ļaunajām acīm. Es neesmu īsti baigi maiņticīgā, bet man vienmēr patikuši šīs acis. Un es sev nopirku šādu uz kājas. Arī it kā. Es teicu, ka neesmu maiņticīga, bet man patīk šitāds. Pat 3,80 kaut ko savādāku. Jānopērku. Dla ciebie.
No to magnesiki. No co, budki nie będę kupować. Uzo mu weź. Nie, bo już nie. Ļoti skaisti pelnbrauki. Es nesmēķēju, man tas nebūs aktuāli, bet ļoti skaists trauciņš. Pirms 4 gadiem es arī šādas dāvaniņas, kā suvenīrus aizvedu ziepītes kopā ar kakla roksprādzi. 4 eiro, 4,50. Ļoti interesantas dāvaniņas par jaunajām acīm. Un arī magnēti. Tāds ļoti skaisti suvenīri var kaut kā savādāk iegādāties. Un šeit tikai ziepītes pa €1,90. Jau skaisti sasaiņotas. Te ar magnētu pa 3 eiro. Te vispār pa 2,50. Vajag tikai paskatīties mazliet tālāk un tad atradīs cenas vēl lētākas un nemaz nesliktākus suvenīrus. Un šeit ir viņu saldumi. Šīs ir tās odziņas, vakar par tie mazie mandarīni, ko es teicu, kad liķieris. Lūk, šeit arī ir taisni no tiem augujušiem liķieris. Tas ir viņiem ļoti populāri. Šo es nopirku un pagaršošu. Ļoti skaisti. Quanto ho visto internet? Ja, daj to. Daj ja poco Un šīs ir tās ogas no tiem mazajiem mandarīniņiem. Esmu viņas ēdusi, ļoti tādas saldas. Šajos tirdziņos sagatavojiet sīknaudu, jo tā būs nepieciešama visādām lietām. Skatieties, es atkal nopirku. Kā var nepirkt, ja ir tik skaistas un lētas lietiņas. Visādos gan ikdienas gaitās, gan arī ceļojumos. Var uzlikt kādu kakla rotiņu vai rokas sprādzīti. Es īstenībā gandrīz visos savos ceļojumos, kad dodos kaut kādos izbraucienos, kādām citām valstīm es nopērku kādu rokas sprādzi. Magnētus agrāk es pirku ļoti daudz pie leduskapiem, bet uz leduskapu vairs nav vietas, lai viņus liktu. Tāpēc es tagad pārgāju, esmu uz rokas sprādzēm, kaut kādām kaklarotām. Pa kādai reizei nopērku kādu kleitu. Tornis, katedrāles. Pie katedrāles noteikti ir dārgāki suvenīri. Vismaz tā parasti ir. Bet cik šeit ir, man nav nejausmas. Es neredzu, diemžēl, cenas. Laiks nobaudīt kādu pīrādziņu.
Es domāju, ka es ņemšu šos. Izstāst, ka būs ar spinātiem kaut pildīt. Spinātu pīrādziņš. Garšo ļoti labi. Man vispār spināti ļoti garšo. Un pīrādziņš ir vienkārši brīnišķīgs. Maza pauzīte pēc lielā skrējiena, bet vēlāk jau turpināšu. Korfu galvaspilsētā netrūks šie koki. Ļoti skaisti. Un tik liels. Liekas, ka cilvēki ir pie viņiem pieraduši, viņi nemaz nefotografē viņus vairāk. Izstāst kā tāds mākslīgs, bet es jums galvoju, tas ir īsts. Es pasūtīju vakariņā šodien pasticiju. Es ceru, ka es pareizi izrunāju. Tas ir tāds sacepums ar pastu un malto gaļu. Es tikai nesaprotu vienu, kāpēc šeit ir frī kartupeļi, ja tā ir pasta kopā. Protams, šī porcija ir man par lielu, bet labu apetīti. Sieviešu tualete. Visādas trusenes. Riktīgs kastrols, lai rokas nomazgātu. Šī ir jaukākā tualete, kādu es esmu redzējusi. Ar savu izdomu. Kopumā par braukšanu Korfu esiet uzmanīgi, tāpēc, ka ceļi ir šauri, stāvi, līkumaini, netrūkst arī pa kādai bedrai. Bet vietējie brauc droši, pat sarežģītās situācijās.